Re, viss ēters ir te! Tik amizanti latviešu valodā skan Eskabiljo kuplējs no Bizē operas Carmen. Un vēl pie tam tās izpilda operas direktors basbaritons Egils Siliņš. Rīgas operas festivāla galā koncerts piedāvās nevienu vienu pārsteigumu. Koncertu programmu veidošana ir viens no vissarežģītākiem, visatbildīgākiem momentiem. Un, ja kādam liekas, ka ir koncertā galā svētkos var dziedāt visu, kas vien ienāk prātā, tad es neesmu šīs koncepcijas atbalstītājs. Katrā koncertu programmā ir kaut kāds mērķis, stratēģija, dramaturģija. Esam noturējušies labi. Pirmo reizi mēs sezonas noslēguma koncertu izpildīsim gan mūsu operā, gan arī Jelgavā. Atklātajā koncertu zālē Mītau. Koncertā skanēs itāļu un franču operu mūzika, Verdi, Puccini, Gounod, Offenbach un Bizē operu ārijas. Muzikālā vadītāja un diriģenta Mātiņa Ozoliņa veidoto koncertu programmu interpretēs izcilie mūsu solisti Julija Vasiļeva un Mihails Čulpājevs. Viņš dziedās Hercogāriju no operas Rigoletto. Es ļoti labprāt gribētu kaut kādā savā karjeras posmā nodziedāt Hercogu, jo es pilnīgi jūtu, ka es tagad esmu tam ļoti gatavs. Mans ķermenis tam gatavs, man balss tam gatavs un mana iekšējā visa mana pasaule tam ir arī ļoti atverta un gatava. Tādas Verdī lomas kā Bernani un Trubadūrā, tas ir tas, uz ko var, gribētu attīstīties patreiz. Un, ja tagad ir tāda iespēja koncertā, teiksim, nodziedāt vienu no tām skaistām ārijām, nu, tad ir jāizmanto tā iespēja. Koncertā būs arī viesmākslinieki – mongoļu bas, azerbaidžāņu tenors un ukraiņu soprāns. Kopā ar viņiem skatuvs būs Latvijas Nacionālās operas un baleta orķestris. Jaunu cilvēku parādīšanās ne tikai solistu vidū, bet arī orķestrī. Mums ir, teiksim, pasklarnetists no Ukrainas, kas spēlē, mums ir fagotists no Itālijas. Tā kā mums arī ļoti internacionāla komanda ir orķestrī, tāpat tās baletā solistos. Un man liels prieks, ka arī Egils Siliņš ir sadošojies šī Jāņa noskaņā no meisterdziedoņiem Wagneru izpildīt šo te Hansa Saksa monologu. Pirmo reizi izpildīšu, tā kā... Jā, domā, lai teksti neaizmirst. Turpat vispār tiek pieminēts Jāņa tekstā. Operas sezona par spīti pandēmijai nesa gandarījumu ar daudzveidīgiem iestudējumiem. Un solisti jau mēģina jaunās radošās ieceres. Man īstenībā ir ļoti daudz darba priekšā, un man arī ir daudz jaunu lomu, ko ir jāapgūt. Ne tikai priekš Latvijas, bet arī Eiropas, Deutsche Oper Berlin. Rīgas operas festivāla galā koncerts izskanēs 30. jūnija vakarā Opernumā, bet 1. jūlijā Jelgavas koncertzālē Mītava. Ilze Strenga, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.